Mēs pārējām pie nākamā runātāja, un tas ir Latvijas valsts meža zinātnes institūts Silava pārstāvis Jānis Ozoliņš par brūno lāču monitoringa rezultātiem Latvijā. Lūdzu, vārds jums. Labdien! Paldies Biškopju biedrībai par iespēju iepazīstināt ar lāču izpētes un monitoringa rezultātiem un par šo uzaicinājumu. Un mēs noteikti atbildēsim pavisam drīz nākamajā nedēļā ar uzaicinājumu apmēram marta vidū vismaz kāda Biškopju biedrības pārstāve piedalīšanos seminārā, kur mēs vēl vairāk runāsim par tēmu, ko es atvēlētajās minūtēs mēģināšu pastāstīt, bet vēlreiz liels paldies. Šodien es gribu iepazīstināt pavisam īsi ar lāču izpētes un aizsardzības vēsturi Latvijā, jo mēs neesam sākuši no nulles. Tad ar esošās izpētes monitoringa pamatojumu un mērķi ar metodēm, kādi notiek pētījumi ar galvenajiem rezultātiem un, protams, arī ar turpmākajiem uzdevumiem. Par vēsturi runājot, faktiski tāds pirmais dokumentālais un fundamentālais lāču sastopamības tāds apkopojums tika publicēts vēl tālajos padomju laikos, izdodot Latvijas pirmo sarkano grāmatu 1985. gadā, un tajā tika ietvērti jau ziņu apkopojumi, par kuriem arī jau šodien nedaudz dzirdējām no Tamāras Mikjušinas kundzes ziņojuma, tātad jau 60. un 70. gadiem. Un nu, šī vēsture mums arī nu, tāda ļoti svarīga ir, lai saprastu, ka tie lāči tā nenokrita mums gluži no gaisa šobrīd. Nu, pēc tam te minētu vesela rinda tādu tālāko soļu lāču izpētē, bet pašlaik mēs strādājam ar līgumu darbu ar dabas aizsardzības pārvaldi, un mums notiek brūnā lāča monitorings, kura vadītāja un koordinātori šobrīd ir man kolēģi Guna Bagrade, un drīz jūs arī, kā jūs teicu, dabūsiet uzaicinājumu piedalīties arī mūsu rīkotajā seminārā. Tā kā šī nav noteikti vienīgā un pēdējā tikšanās. Runājot pa vēsturi, te ir redzams, ka apakšā Latvijas, augšā Igaunijas kontūrs, ka lāči 19. Gadsimta laikā tika strauji, teiksim, nu, sauksim īstajos vārdos iznīcināti Baltijas valstīs, un 19. 20. Gadsimta mijā tomēr vēl populācijas atliekas, ja tā var saukt, bija sastopams tieši šajā reģionā, Latgales reģionā, un droši vien tas nebija tas balu muižas pieradinātais un izskolotais lācis nestūdeni, par ko stāsta leģenda, bet gan jau tur ienāca arī no Krievijas savvaļas lāči, bet populācija noteikti nebija pašatjaunoties spējīga tajā laikā. 60. 80. Līdz pat 90. Gadiem šie dati ir publicēti zinātniskā rakstā kopā ar kolēģi Valdu Pilātu, un kā redzams, faktiski tas lāču izplatības aina jau 80. Gados nu, pārāk daudz neatšķiras no mūsdienu ainas. Un tāds pēdējais oficiālais lāču izplatības apkopojums par periodu no 2015. Līdz 2018. Gadam, un atkal mēs faktiski redzam vienu un to pašu. Šeit ar sarkanajiem kvadrātiem tās ir apzīmētas pilsētu teritorijas, kurās mēs tā kā lāčus īsti negaidām, bet tajā pašā laikā mēs redzam, ka līdzās mūsu galvaspilsētai atrodas arī daži zaļie
kvadrāti, tie ir 10x10 km kvadrāti, un tas nozīmē, ka lāči nu, tā īpaši no mums nebaidās. Tādā nozīmē, ka uz laiku un gadījumu dzīvnieki var arī pietuvoties gan apdzīvotām vietām, gan pat tādām urbanizētām teritorijām. Tas ir lielās pilsētas. Un viss tās lietas, kas saistās ar problemātiku, satiekoties ar lielu plēsēju, kurš nu, ir viens no lielākajiem vispār Baltijas faunas pārstāvjiem, tie satiksmes negadījumi un tā tālāk, tas būtu jāņem vērā arī tiem pilsētas iedzīvotājiem, kas nedodas ogot un sēņot mežā. Bet tas nenozīmē, ka es kādu baidītu, lai mežā neiet. Ziņas par lāčiem ir uzkrājušās dažādos periodos, un viens no jautājumiem, kas rodās, vai iespējas ar lāčiem satikties un šīs nodot šīs ziņas tālāk mums vienam otram, ir tādas pašas, kā tas bija senāk, kad mēs domājam, ka to lāču šeit bija daudz mazāk, un salīdzinot ar mūsdienām. Un te tie galvenie momenti, jā, ka mūsu iedzīvotāju skaits īpaši laukos ir sarucis, kā tas bija pirms 25 un vairāk gadiem, respektīvi 20. Gadsimtā, ir palielinājušās meža platības ar mežu krūmiem aizaugošās zemes. No vienas puses tas varbūt traucē lāci pamanīt, ja ir kokiem apaugusi ainava, bet no otras puses nu, lācim tomēr vairāk ko darīt ir mežainā ainavā, ja vien tie nav lauksainiecības kultūra postījumiem, par kuriem Latvijā tomēr ir ļoti maz ziņas par šo varošanos auzu laukos un tā tālāk vienīgi augļa dārzos. Un nu, ir tāds priekšstats, ka tajā 20. Gadsimtā cilvēks tomēr atradās vairāk dabā, vairāk bija rokadarbs gan mežstrādniekiem, gan laukstrādniekiem. Šobrīd mēs esam visi, mums ir daudz transporta līdzekļi, mēs izbraucam dabā brīvdienās, bet mūsu darbs vairāk tomēr ir novirzījies uz pilsētu, uz apdzīvotām teritorijām. Bet tai pašā laikā mums ir gandrīz katram viedtālrunis, ar ko nofotografēt un padot ziņu, ielikt šo ziņu sociālos tīklos. Mednieki ļoti intensīvi nodarbojas ar meža dzīvnieku piebarošanu, kas piesaista arī lāčus uz tādu slēpņu kameras un tā tālāk. Un ir tāds iespējas, varbūt jūs man apstrīdēsiet, ka biškopība ir kļuvusi ekstensīvāk. Ja agrāk katrā lauka viensētā varbūt bija tur pāris bišu stropu, bet šobrīd mums jau ir lielas, desmitiem, simtiem stropu, lielas dravas, specializētie biškopi, kuras tos stropus izvieto, nu, negluži savās dzīves vietās izved ganībās, un tas ir tuvāk lāčiem. Un oficiālais lāču status mūsu ziņojumā Eiropas komisijai populācija Latvijā joprojām ir nepietiekama, tādā nelabvēlīgā aizsardzības stāvoklī attiecībā uz skaitu un izplatību. Un mums ir maz informācijas par to, vai bide Latvijas ainava un sevišķi nākotnē ir lāčiem labi piemērota vai nav. Bet neskatoties uz to, gala vērtējums ir, ka lāču populācija Latvijā pamazām uzlabojas. Ko tad īsti mēs darām? Sākot ar 2015. Gadu, institūta Silavas pētnieki veic regulāru lāču monitoringu, un mēs sākām vienkārši ar pēdu nospiedumu reģistrāciju, viņu atrašanās vietu, datuma un izmēru, priekškājas izmēra reģistrāciju. Un mēs izmantojam tādu vienkāršotu sakarību, kas ir noskaidrota Krievijā ar nomedītiem lāčiem,
ka jo lielāks lācis, jo platāks ir priekškājas nospiedums. Bet te ir ļoti svarīgi atšķirt priekškāju no pakaļkājas, jo tieši priekškājas nospiedums ir tas, kas tiek izmantots, kura spilventiņa platums tiek izmantots lāča vecuma un aptuvena nu, vecuma grupas, teiksim tā, novērtēšanā. Un ir svarīgi tiešām arī nesajaukt, jo diezgan bieži tās tie pēdu nospiedumi pārklājas. Un nav tik vienkārši izdalīt atsevišķi, kura ir viena priekškāja. Šiem te pētījumiem šobrīd agrāk mēs sākām ar tā saucamajām Natūra 2000 vietām aizsargājumās teritorijas. Tās šobrīd mums ir sešas ziemeļu purvi. Balviem tuvāk ir vecumu meži un pieminētie, tagad aizmirsās, kas tie bija pa purviem, bet purvu rajons arī balvu apkārtnē. Tas ir Lubāna Mitrājs, Stompaku purvi. Lubāna Mitrājs, Kujas paliene, Teiču rezervāts un Lielais Pelēčāras purvs. Un papildus mēs vēl apsekojam vienkārši divas tādas lāču bieži apmeklētas vietas, kur ietilpst arī mazākas Natūra 2000 teritorijas, bet tā teritorija, ko mēs apmeklējam katru gadu, ir plašāka. Tas ir Žīguru meži, Omuļu meži un Rīgas meža aģentūras meži, kas atrodas Limbažu novadā. Un katru gadu, maija beigās, jūnija sākumā, tad, kad ir vislielākā lāča aktivitāte, mēs izejam noteiktus maršrutus. Šis maršruts tiek fiksēts ar GPS iekārtām, un svaigās pēdas, nu, vispār atrastās pēdas, tiek izmērītas. Tāpat arī mēs jau kopš 2015. Gada ievācam visus faktus par zināmajiem lāču postījumiem. Arī tur ir gan pēdu platumu mērīti, gan ekskrementi, gan, protams, bojājuma apmēri. Tāpat arī gadījuma ziņas. Ar gadījuma ziņām iet daudz grūtāk, jo te nevienmēr ir tas datums, tā vieta un arī iespējas noteikt pēdas nospiedumu platumu. Tāpēc mēs vienmēr esam pateicīgi, ja šīs ziņas visas ir vienkopus. Ja ir gan paziņojums, attēls ļoti labi pierādījums, bet ir vai nu kāds priekšmets, pēc kura var noteikt pēdas izmērus, vai, nu, ja, protams, ar lineāli neviens mežā nestaigā, bet vienkāršākais ir nolaust kādu zariņu, ko pēc tam izmērīt mājās un atsūtīt šo ziņu kopā ar datumu, koordinātēm un izmēriem. Bet sākot ar 2018. Gadu ar Latvijas vides aizsardzības fonda projektu, atbalstītu finansētu projektu. Mēs uzsākām lāču monitoringa metodikas uzlabošanu ar molekulārās ģenētikas palīdzību. Un sākām iegūt DNS paraugus. Tie ir arī ekskrementi, siekalas, lāču mati. Un no šiem paraugiem tālāk laboratorijā notiek DNS izdalīšana. Un līdz ar to, ja tā ir bijusi veiksmīga, tad katram lācim ir iegūts tas DNS fragmentu nukleotīdu secība, kas ir tā unikāla individam, plus vēl tur ir iespējams arī dzimumu noteikti, ja paraugs ir veiksmīgs. Un līdz ar to mums uzkrājas lāču pases. Notiek speciāla lāču matu ievākšana ar tā saucamajām matu lamatām. Un iepriekšējā vasarā, teiksim tā, sezonā, mums bija sešas lāču matu lamats izvietotas vienā no Latvijas visblīvāk lāču apdzīvotiem rajoniem. Faktiski jūs te varat saskaitīt septīto, bet septītajā vietā mums, nu, diemžēl, ne tikai lāči dara postījumus, bet arī mēs paši dažkārt viens otram
mums tika nozagta slēpņa kamera, un līdz ar to mēs šo matu lamatas vietu likvidējām, tā kā faktiski palikām pie sešām. Matu lamatas būtība ir ļoti vienkārša. Speciāli sagatavotu smirdošu šķidrumu, kas faktiski ir sapūdētas lielo pasinis ar zivīm un atgādina pūstošu līķi. Kā jau te tika minēts, lācim ir lieliska oža un viņam interesē krituši dzīvnieki īpaši pavasarī. Un šo te šķidrumu ielēja tādā trūdošā satrupušā celmā un apkārt apvelk visparastāko dzeloņdrāti. Plus vēl uzstāda arī, protams, slēpņu kameru, jo šo celmu tīko pavostīt ne tikai lāči, bet arī citi dzīvnieki. Un tāpēc ne katrs mats ir tāda, ko var uzreiz atšķirt, ka šis nav lāča mats, bet dažkārt ir arī šaubas, un tāpēc laba ir tā kamera, kas tad pasaka, kādas zīdītāju sugas ir pie šī celma bijušas. Pēc tam lāča matus arī var atrast viņu ziemas migās. Te kolēģis Edgars Bojārs, kurš starp citu ir uzsācis izstrādāt doktora darbu Tartu universitātē par Baltijas lāču izplatību, meklē vienu no pierādījumiem. Un arī var atrast, jo ziemas midzeņu vietās lāču mati ieķerās zaros, postījumu vietās pie bišu rāmīšiem, gan mati, gan arī siekals, kas arī ir diezgan veiksmīgs paraugs. Protams, ekskrementi, protams, rudeņos lāči kāpj ābelēs, un tie var atrast gan matus, gan vasarā, iespējams, arī vasaras beigās arī siekals kaut kur. Un visbeidzot arī pa kādam beigtam lācim, kas nu, pēdējais Latvijā zināms ir, laikam tas bija 19. Gada pavasarī, kad Baltijas jūra izskaloja beigtu lāci. Un pāriesim pie rezultātiem. Pirmajā tajā pētījuma uzsākšanas etapā mums ar ģenētiskiem pierādījumiem izdevās identificēt 18 lāču indivīdus, bet tas, protams, bija diezgan liels darbs, jo tika veikta 85 paraugu dažādu, gan ekskrementu, gan siekalus, gan matu analīze laboratorijā, un tikai 40, nu jā, tikai, bet tādi jau tie pētījumi ir, 44% izdalīto DNS kvalitāte ļāva sekmīgi veikt genotipēšanu. Bet nu vienalga, mēs esam ļoti priecīgi par šo rezultātu, un nu vēl jāmin arī tas, ka Latvijas lāči pārsvarā ir tēviņi. Un tas šoreiz nav tāpēc, ka populācijā ir izveidojusies jau pārapdzīvotība un mātīšu mirstība ir lielāka, bet gan tāpēc, ka mēs atrodamies lāču izplatības tādā perifērijā, un tēviņi veic tālākus ceļojumus, un viņi ir pirmie, kas izplatās un ienāk jaunās teritorijās. Šeit ir arī karte, ar kuru nu, tagad nekavēsimies par paraugu ievākšanas vietām, jūs ar viņu varat iepazīties Silavas mājaslapā, tas jau iepriekšējā projekta rezultāti, un varbūt vēl interesantāk ir šī karte, kurā tepēc krāsām var redzēt, kur ir vien un tie paši lāči, kas ciemojušies dažādās vietās un atstājuši savus tās pases, tos DNS paraugus, un mēs redzam, ka piemēram te ap Vidzemes centrāla augstiena ērgļi, Vecpiebalga, Liezēre, ir dažādos datumos ciemojies viens un tas pats lācis. Vai atkal šeit Madonas novads un Balu novads, diezgan liels attālums ar mēneša starpību, arī ir dravās ciemojies viens un tas pats lācis. Un iepriekšējā sezonā viena gada laikā mēs arī savācām 71, tātad drusku mazāk paraugu skaitu, procents arī ap 40 līdzīgs.
Ko mēs atradām? Mēs atradām, ka indivīdi joprojām ir 17, tā kā gandrīz iepriekš bija 18, un tajā skaitā ir viena mātīte, bet no šiem te indivīdiem trīs ir tie paši, kas konstatēti iepriekšējā gadā. Nu, pagaidām tas ir tāds ļoti primitīvs aprēķins, mēs veiksim daudz rūpīgāk vēl šo rezultātu analīzi, bet nu sanāk, ka trīs gadu laikā Latvijas teritorijā pilnīgi droši ir pierādīta 30, vismaz 32 lāču esamība klātbūtne, 29 tēviņi un 3 mātītes, un tas būtībā atbilst tam sākotnēji eksperta vērtējumam, ka Latvijā dzīvo 30 līdz 50 indivīdu. Un nu, tie nav, es neteiktu, ka mēs varam uzskatīt, ka tie caurgājēji, tie noteikti ir vietējie lāči, starp kuriem iespējams arī kādu no šīm mātītēm vairojas vai tūlīt vairosies, tā ka mums ir atjaunosies jau sava lāču populācija. Un te tādi daži interesantākie piemēri par vienu lāci, kurš, teiksim, te ir vieta, kurā īsā periodā ir konstatēti 4 vai pat 5 lāči, bet viens lācis, teiksim, 2 nedēļu laikā ir devis par sevi ziņu, nu, teiksim, ļoti netālu, tai pašā meža masīvā. Toties, tas ir vienīgais no šīs te grupas, kas konstatēta vienā vietā. Savukārt, šie jau ir ziņas par pierādījumu par, no bišu dravām, kā viens lācis, te ir bišķi ilgāks laiks, mēnesis laikam, ir nodarījis postījumus gan Korģenes tūmā, gan pie tūjas, un tas arī ir viens un tas pats lācis, pieaudzis dzīvnieks ar pēdas platumu 16 cm. Te ir savukārt viens tāds recidīvists, kurš ir sevi jau 2 gadu laikā pieteicis, un interesanti, ka viņa atrašanās vietas ir jau tādā ievērojumā attālumā, taisnā līnijā pārpa 100 km. Tas ir tas pats, te tas atkārtotais vidzemes dravu, centrālās augstienes dravu apsaimniekotājs un arī ziemeļu vidzemē. Jau minētais Balvu un Madonas novada arī 2 gadu laikā sācis ir, kā redzams, Balvu pusē, tad iegriezies Madonas pusē un pēc gada atkal atgriezies turpat, vai nu viņš ir bijis pa vidu tajos Balvos vai ziemojas turpat, to mēs, protams, nezinām. Un visbeidzot mums absolūti trūkst informācijas par lāču nodarītiem postījumiem, pierādītiem postījumiem lauksaimniecības dzīvniekiem, bet esam izstrādājuši atkal Latvijas vidas aizsardzības fonda atbalstīta pētījuma rezultātā vadlīnijas un aicinām ar tām iepazīties, ir pieejamas Silavas mājas lapā, jo vispār ziemeļu lāču populācijām šie mājdzīvnieku postījumi pat ir raksturīgāki, un te kolēģis Džiuro minēja Norvēģus, jā, arī tādā zinātniskā rakstā, kas salīdzina Eiropas valstis savstarpēji, tiešām Norvēģija izceļās tieši ar mājdzīvnieku postījumiem, bet tas ir viņu aitu turēšanas īpatnējā prakse. Un tas mūsu mērķis, ko mēs gribam sasniegt, lai par katru Latvijas 10x10 tīkla kvadrātu teritoriju mums būtu 6 nu, tādi pierādījumi veidi par sugu, ja viņi tur tiešām uzturās gan par lācis, gan arī par pāriem lielajiem plēsējiem. Tas būtu tās neinvazīvā ceļā no dažādām pēdām iegūtās DNS analīzes, pierādījumi, ka šie dzīvnieki vairojas, ja tādi ir. Tie būtu arī beigtu dzīvnieku, kamēr nenotiek medības, tas, protams, šādi dzīvnieki praktiski nav izmeklējumi, un tie būtu arī postījumi ziņas par mājdzīvniekiem. Un
Mēs, protams, ļoti ceram uz sadarbību ar biškopiem. Šeit ir redzams telefona numuru un adreses, kur ziņot. Un, nu, tā lieta ir tāda, ka ja tas zaudējums nesasniec tos 500 eiro un varbūt tur ir kaut kāda viena bišu saime vai tā tālāk, nu, mūsu aicinājums būtu tomēr nepievērt uz to acis, kaut kā rīkoties. Viens ir sadarboties ar mums, lai var ievākt svaigo DNS paraugu. Otkārt, jūsu nenozīmīgais postījums, nu, ir tāds lāču pakalpojums lielajām dravām. Jo, ja netiks sodīts lācis ar šo pašu strāvas dzēlienu pie dažiem stropiem, lācis ļoti labi atcerās, un viņš ies uz lielu dravu un centīsies to pašu veikt arī tur. Tā kā, nu, faktiski katrs biškops neatkarīgi no notikušo zaudējumu apmēriem un viņu tā saimnieciskā vēriena kaut kādā veidā ietekmē arī lāču uzvedību kopumā un atstāja ietekmi uz pārējiem biškopiem. Paldies! Jā, liels paldies, ļoti interesanta prezentācija. Man uzreiz ir viens jautājums, ko es arī uzdevu profesoram Hubertam no Horvātijas par lāču blīvumu. Tas, ko viņš teica, ir lāču tātad blīvums jākontrolē valstī un arī jābūt tam mērķim, kāds optimālais, kāds te varētu būt šis lāču populācijas lielums. Un tad jautājums, vai Latvijā jūs arēsiet pat to sprieduši un cik, piemēram, tajā 10x10 km kvadrātā, kas bija prezentācijā, cik, no, cik lāčiem būtu jābūt Latvijā vai arī kaut kādā noteiktā platībā pēc jūsu ieskatiem? Nu, ar lāčiem ir tā, kā mēs redzējām tajā vienā slaidā manā prezentācijā, tad īsā laikā vienlaikus var sapulcēties diezgan daudz lāču, bet tajā pašā laikā lāču teritorijas izmēri Baltijas valstīs diemžēl nav zināmi, un lāču teritorija ietvertu vismaz indivīda, un labi, ja tie būtu indivīdi no dažādiem dzimumiem un dažādiem vecumiem pilna gada laikā, jo lācis ziemo, lācis vairojas, un ja viņam nav kur vairoties uz vietas, tad viņš vairošanās sezonā var aiziet diezgan tālu. Un faktiski Latvijā lāču blīvums noteikti ir ļoti zems, ja mēs pieņemam, nu, ka šie 50 lāči, kas maksimums varbūt varētu būt, dzīvo visā Latvijas austrumu daļā, pie tam mums jau arī rietumu daļā parādās pa lāču klātbūtnes pierādījumam. Līdz ar to pat tādu kritisku blīvumu sasniegšanu, nu, tas tik drīz nenotiks. Un kad notiks, tas varbūt būs kaut kāds aiznākamais sugas aizsardzības plāns. Tuvākajā laikā mums ir jādomā par lāču vairošanos un, nu, gribās jau uzskatīt, ka viņa ir jau sākusies Latvijas teritorijā, un tad lācis ar piedzimušiem lācēniem, tas jau ir sevišķi, ja viņam ir šī ģenētiskā pase kaut kādā veidā iegūta, tas jau ir taisnākais ceļš uz precīzākam aplēsēm, cik īsti tie lāči mums ir un kādu varētu prognozēt viņu nākotni. Nu, es esmu diezgan optimistisks. Es domāju, ka lāču skaits pie mums palielināsies diezgan strauji, un pēc gadiem 10 mēs jau vairs nerunāsim tikai par dažiem desmitiem lāču.